Labdien visiem klātesošiem un tiem, kas vēro mūs tie tiešraidē. Studenta trakums Latvijas 25. Universitāte ir arī sasniegusi mūs. Šogad īsumā es izstāstīšu, kas mums notiek, kas mums ir mainījies, kas mums ir palicis tradicionāls. Uz doto brīdi un arī visas 10 augstskolas šogad ir gatavas piedalīties arī 25. Universitātē. Tā ir Latvijas universitāte, Rīgas Stradiņa universitāte, Latvijas lauksaimniecības universitāte, Latvijas sporta pedagoģijas akadēmija, Banka augstskola, Ventspils augstskola, Rīgas tehniskā universitāte, Liepājas universitāte, Latvijas jūras akadēmija. Tie, kas varbūt sekojas cītīgāk līdzi iepriekšējiem gadiem, tad kaut kas mums šogad nav un kaut kas ir nācis klāt. Tā ir Latvijas jūras akadēmija. Tā kā prieks par militāro personu dalību. Ja, ceru, ka viņi parādīs līdzīgi futbolu arī cienījumu konkurenciju un savu spēku. Šogad mēs spēlējam bišku citās zālēs. Būs divas pamatzāles, meža skola. Droši vien visiem zinām, tur arī notiks fināli. Un otra zāle būs Grabiņšaka vielāpies un universitātes sporta zālē vai arī LSPA sporta zāle. Tad mēs skatīsimies no iespējām, jā. Bet no fināla katrā ziņā un play-offi notiks meža skolā. Zāle pietiekami jauna laba, tā kā es domāju, skatītājiem ar tur ir vieta. Tā. Tad starpība no citiem gadiem, ka šogad universitāte rīko tikai vīriešiem šo te studentu trakumu. Jā. Sievietes startē tajās pašos datumos tikai ar LSPA izdalību organizatoriskajos jautājumos. Un es arī došu nedaudz vārdu Kārlim par dažādām par jaunumiem un arī par neoficiālo daļu. Mhm. Tātad vēl viens būtisks jaunums, kas saistās tieši ar studentu trakumu šogad. Arī mēs ejam līdzi tendencēm, kas notiek ar vairākiem gan amatieru statusa, gan arī citu veidu turnīriem, kad statistika tiek bāzēta portālā basket.lv. Arī tagad jau tur ir izveidota sadaļa Latvijas universitāte, un arī turpmāk tad visa informācija veidosies tur, un gadiem uz priekšu ejot, tad arī veidosies statistika katram spēlētājam savam profilam. Klāt būs arī atzīmīta, ka ir piedalījies Latvijas universitātē. Online protokols, kā iepriekšējos gados nodrošināsim fināla dienā, tehniskā protokolā izpausmē, un savukārt visi spēļu rezultāti, tabulas, tas viss būs redzams arī basketā, un tāpat arī saglabāsim visu informāciju mūsu sociālos tīklos, kad arī portālā Draugiem.lv. Mums jau ir tāda diezgan arī kupla informācija par pagājušo turnīru vēsturi, tā kā arī tur var interesantas lietas atrast, un tas galvenais jaunums, ka arī basketā būs gan tabulas, gan izspēle, gan arī visu statistiku. Un savukārt otra lieta, kas saistās ar jaunumu, arī šogad esam jau parūpējušies un piesaistījuši vairāk sadarbības partnerus, kas veiks gan laureātus, gan arī esam sarunās, lai tiktu sumināti ar sponsoru balvām katras spēles labākie spēlētāji. Un tad viens tās būtiskāks jaunums ir, pat cik ņemot vērā mums pēc ilgajām gadiem, varbūt pirmo reizi turnīrs noslēdzās sestdienā, esam arī padomājuši par, teiksim, tā after party visiem dalībniekiem. Tas notiks klubā Nāriņa sala Vecrīgā. Viņi mums ir kā sadarbības partneri, būs arī balvas no viņiem arī turnīra laureātiem, labākiem spēlētājiem, tā kā arī visi spēlētāji, arī sieviešu konkurencē būs aicināti uz vakara pasākumu klubā Nāriņa sala. Un tas ir tas būtiskākais pa jaunumiem, un es domāju, ka varam arī ķerties klāt pašai izlozei. Tātad, kā notiks izloze? Tūlīt pat arī redzēsiet visu šīs komandas, kas piedalās. Tātad 10 komandas. Latvijas universitāte startē divām komandām un atšķirībā no pagājušajā gada nestartē Rēzeknes augstskola, savukārt klāt nākusi Rīgas tehniskā universitāte, kas pēc gada pārtraukumu atkal ir studenta trakumā un Latvijas jūras akadēmija. Un šeit arī redzamas abas apašgrupas un komandas ir attiecībā pēc pagājušā gada rezultātiem izsētas trijās grupās. Tātad pirmās divas ir grupas pa četrām komandām, tātad Latvijas universitāte, Rīgas Stradiņa universitāte, Latvijas universitāte 2 un Latvijas lauksaimniecības universitāte, kas bija pagājušā gada četrnieks. Tad seko LSPA, Banka augstskola, Ventspils augstskola un Liepājas universitāte. Un savukārt trešajā grupā ir Rīgas tehniskā universitāte un Latvijas jūras akadēmija, kas savukārt ir turnīrā nosacīta no jauna, un līdz ar to arī viņiem ir šis pēdējais gros. Lozēsim tātad pa četrām komandām katrā grupā. Šeit arī ir lapiņas sagatavotas A grupa un B grupa. Kamēr es varbūt loku lapiņas, tikmēr
arī aicināsim katras augstskolas pārstāvi nākt un izlozēt pašam sev apašgrupu. Tātad mums ir jāsāk ar Latvijas universitāti, pa cik Latvijas universitātes pārstāvi šeit nav, tad aicināsim rokā citu. Jā, varbūt Jūras akadēmija varētu iesākt mums izlozēt. Tā, mums varētu ielikt tur tās līdzas četras lapiņas mazliet vēl. Tā, šeit ir pirmais četrinieks. Jā, A un B grupas. A un B grupa. Jā. Droši vien Latvijas universitātei. Latvijas universitāte. Pirmajā komandā. Tātad, jā, Latvijas universitātes pirmā komanda mums ir apašgrupā B. Labi, paldies. Tālāk otrā vieta Rīgas Tradiņu universitāte. Tā, lūdzu pārstāvus apašgrupas izloze. Tā kā tagad tāda pirmā mazā intriga vai pagājušā gada fināls būs vienā grupā. Tā tomēr nav. Rīgas Tradiņu universitāte mums ir A apašgrupā. Tātad trešā vieta pagājušajā gadā Latvijas universitāte 2, arī viņu pārstāvs, kā redzam, nav, un tad aicināsim atkal kādu citu. Jā. B grupa, tātad abas Latvijas universitātes komandas varēs kosties vienā apašgrupā. Jo interesantāk un līdz ar to varbūt Uģi var atvērt ceturto lapiņu, ja neesam neko saputrojuši. Jā, A grupa. Latvijas lauksaimniecības universitāte ir A apašgrupā. Tātad pirmais četrinieks mums ir redzams un zināms. Tātad nākošais četrinieks mums būs Latvijas sporta un pedagoģijas akadēmija, Banka augstskola, Ventspils augstskola un Liepājas universitāte. Tātad. Šīs četras lokam. Tā, nu kā pirmais aicinās LSPA pārstāvs. A, apašgrupa. Tālāk aicinām Banka augstskola. B grupa. Tālāk Ventspils augstskola. No Ventspils no atbraucas varbūt jā vēlreiz. Nu tad vismaz pa tēmu. Ir A grupa, Paldies. Un līdz ar to Liepājas universitātei būtu jābūt B grupā, tā arī ir. Ļoti labi. Nu tad pēdējās divas komandas, kuras tiks izsēst papašu grupām, ir Latvijas jūras akadēmija un Rīgas tehniskā universitāte. Nu, ņemot vērā, kad abas komandas pēc gada pārtraukuma atkal ir turnīri ietvaros, tad mums būtu jādod priekšro komandai, kas ātrāk apstiprināja savu dalību turnīrā, un tā bija Rīgas tehniskā universitāte. Vēlts. Uz A. A grupa. Apmierināts. Un līdz ar to B grupa. B grupa Latvijas jūras akadēmija. Tātad šāds nu lūk ir komandu sadalījums pa grupām. Tātad izspēles formāls ir gluži kā pagājušajā gadā. Noteikti apašgrupu cīņas. Divas labākās komandas katra apašgrupā turpina cīņu pusfinālā. Pārējām komandām turnīrs nebeidzās. Turpinās cīņas. Līdz mēs noskaidrosim ar vēl divām papildus spēlēm precīzi komandu vietu sadalījumu visā turnīrā. Tātad turnīrs paredzams, ka sāksies 30. aprīļa 4. dienas vakarā ar pirmajām spēlēm. Tad attiecīgi piekdienā būs atlikušās grupas spēles un sestdien ir kā jau parasti tradicionāla fināla diena, kur arī spēles laiks būs pēc pilnā basketbola laika 4-10 minūtes, savukārt apašgrupās laiks ir saīsināts.
Tas par būtiskāko es šķiet viss, rūt vēl kādi jautājumi. Vai varbūt ir par izspēli? Bet... 48. Vienkārši sanāk tā, ka tie ir piecas, jā, tad vienā dienā sanāks trīs spēles. Nu, divas spēles tas jau arī pietiekam daudz, un nu, pilnā laikā tas jau būtu traku. Cik jau no piekdienas sāksies? Nu, piekdienu vai ceturtdienu? Nu, jā, nu, no arī nu, ap 12 vieniem. Es skaidrs, ka tie, kas brauc no Liepājas jā, vai Ventspils, liksim tā, lai nav varbūt pirmā spēle uzreiz. Jā. Bet nu, to arī individuāli tāds sarunāsim. Grafikas iespējams varētu būt jau rīt salikts, iespējams arī tiks izsūtīts. Jā. Izspēles sistēmu šādu mēs atstājām nu, jums agrāk 11 komandas jā, un 4 pa 3. Tad iznāk samērāmas spēļa un tur tiek divi tālāk, un ja tev tiek divas lielākas augstskolas, tie apažgrupā, tad droši vien ārā vairs nav iespējams. Skaidrs, ka šeit varbūt arī, bet te vismaz ir vairākas spēļu skaits. Nu, šobrīd arī lielākā daļa augstskola neviens nav... teiksim tā, ierosinājis citu izspēļu sistēmu, kad arī pēc pagājušā gada bija vairāk pozitīva atsaukšana, arī atstājām šo pašu pie 10 komandām, jā, ir 5-5. Nu tā. Un pa vietām tiks izspēlēts attiecīgi 3. vieta pa 3. vietu, jā, attiecīgi 5. 6. vieta, 4. vieta apažrupa pa 2. 4. vietu, attiecīgi 7. 8. vieta un attiecīgi 9. 10. vieta. Tā kā tā. Nu, jautājumu nav, tu arī šo izlozi varam noslēgt? Nē, vēl mums runājām pašās beigās pa zāles, pa zāli. Nu, teiksim tā, lai mums ir divi zāles, viena no tām ir mūsu mājas zāle, kur mēs paši trenējamies, tāpēc mēs arī piedāvētu, ka mēs izlozējam arī A apakšrupa ir, un B apakšrupa ir attiecīgi, kurā zālē spēlē. Jā? Ja? Tā. Varbūt man var kāds no jums tad izvilkt. A, apakšrupai attiecīgi. A, pa priekšu mēs norunām, tad A zāle būs meža skola, un B zāle būs Grabenšika viela, attiecīgi LSPA zāle. Ja? Mm-hmm. Labi, tātad A zāle būs A meža skola. Burtiņš ir meža skola, un tad B ir attiecīgi Grabenšika viela. Un šobrīd mēs velkam pa A grupu. Tad A grupa spēlēs. A zāle. A zāle ir meža skola. Tātad, ja, tomēr sanāca. Gribējām, bet sanāca. Tā kā viss ir līdz galam korekti, tā kā atlikti gaidīt turnīru. Vēl viens lūgums komandu pārstāvjiem, arī ņemot vērā, kad mēs vadīsim visu informāciju par spēlētājiem Basket LV. Pēc reglamentu spēlētāju pieteikumu jāiesniedz iepriekšējā vakarā, kas ir gala termiņš, bet ja tomēr ir tie sastāv zināmi laicīgāk, mēs priecātos varētu atsūtīt pieteikumus, pamat pieteikumus jau nedēļas sākumā, varbūt mēs varam gan paspēt visu informāciju iedot basketā, un ja ir kādi papildinājumi, to mēs varam, protams, izdarīt arī pēdējā vakarā. Bet nu, pa pamat pieteikumiem tomēr priecātos viņus saņemt laicīgāk, lai varam arī visu kvalitatīvi nodrošināt. Jā, tāpat kā katru gadu jūs varat rēķināties ar, šogad arī Vendeni ir atbalstīties ar ūdenus spēlēm, jā, katru spēli būs kadrai komandai par 6, tā kā, ja nemaldos ūdens, tā kā, nu, patīkam, ceļu, ka jums tas patiks, nu tā, vēl varbūt kaut kas, nianses kaut kādas. Informācija viss būs nolikumi, atrodami kur? Tā, nolikumi. Tas jau viss ir atrodams. Gan Students Sports LV, kas ir oficiālā mājas lapa Latvijas universitātes sacensībām, gan arī tieši mūsu turnīram ir visa informācija bāzēta draugiem LV, šķēsvīgi, studenta trakums. Tur ir arī nolikums viss, un, protams, arī basketā viss informācija būs iekšā. Tā kā vairāk resursu par to visu atrast. Un tā jau arī tikai izsūtīta jau vismaz treneriem vai kapteiņiem, kā no kurai komandai jau arī sākumā. Bet, nu, jebkurā gadījumā šīs divās internetu vietās jūs varat arī atrast. Ja viss, tad paldies jums par dalību, veiksmi turnīrā. Paldies! Paldies! Jūs jau zināt.